Ai, bāc, atkal jāmeklē tie čeki. Ceru, ka ar viņiem nekas nav noticis un es varēšu viņus iesniegt. Nu, beidz, var taču uzreiz sistēmā to pievienot. Mhm, bet deklarāciju taču var iesniegt tikai no 1. Marta. Jā, un čekus var pievienot visu gadu. Tiekam skaidrībā, kā iesniegt gada ienākumu deklarāciju. Aizpildīt to var brīvprātīgi, ja tu esi darba ņēmējs, kas vēlas atgūt pārmaksāto nodokli. Vai arī tas jāizdara obligāti, ja par tevi gada laikā iedzīvotāju ienākuma nodoklis nav samaksāts pilnā apmērā. Piemēram, ja esi individuāls komersants vai saimnieciskās darbības veicējs, vai uz tevi attiecās kaut kas no šī saraksta? Veikta saimnieciskā darbība, gūti ienākumi ārvalstīs, strādāts uz starptautiskos pārvadājumos izmantojama kuģa, gūti ienākumi, kas nav apliekami ar iedzīvotāju ienākuma nodokli, gūti ienākumi, kas ir apliekami ar 10% nodokļa likmi, gūti citi ar iedzīvotāju ienākuma nodokli apliekami ienākumi, no kuriem nav ieturēts nodoklis, pienākums piemaksāt iedzīvotāju ienākuma nodokli saistībā ar progresīvās nodokļa likmes piemērošanu, pienākums piemaksāt iedzīvotāju ienākuma nodokli saistībā ar gada diferencētā neapliekamā minimuma piemērošanu. Kur deklarāciju jāiesniedz? eds.vid.gov.lv. Visvieglāk vienkārši ieguglēt VID EDS. Kad tas jādara? Katru gadu sākot no 1. Marta. Ja deklarācija tev jāiesniedz obligāti, tad tas jāizdara līdz 1. Jūnijam. Ja pelni gadā vairāk par 78 tūkstošiem eiro no 1. Aprīļa līdz 1. Jūlijam. Ielogojoties izmantojot latvija.lv vai e-parakstu, uzreiz redzēsi sadaļu gada ienākumu deklarācijām. Ja vēlies aizpildīt, spied atvērt. Ja gribi tikai pievienot čekus, izvēlies attaisnoto izdevumu dokumentus. Čekus var nofotografēt vai noskanēt, bet atceries principu – viens čeks, viena bilde. Daļa čeku var jau būt sistēmā, ja piemēram tava medicīnas iestāde iesniedz e-kvītis. Dati par to automātiski nonāk valsts ieņēmumu dienestā. Tālāk jāievada dati par pakalpojumu – datums pakalpojuma sniedzēja reģistrācijas numurs vai personas kods. Ja tas ir ievadīts pareizi, sistēma pati pievienos pakalpojumu sniedzēja nosaukumu vai vārdu. Tad vēl čeka numurs un izvēle no saraksta, kas tie par izdevumiem – ārstniecība, izglītība, ziedojumi un dāvinājumi, ziedojumi politiskai partijai. Turpat var atzīmēt, ja aizpildi deklarāciju par savu radinieku. Tad jāieraksta viņu personas kods – vārds, uzvārds un radniecības pakāpe. Un spiežam saglabāt. Ievadīt datus un saglabāt čekus var visa gada garumā. Šo pašu ceļu var iet, ja gribi pievienot visus čekus vienlaikus, sagatavojot gada ienākumu deklarāciju. Izvēlamies gadu, sagatavot. Ja pievienosiet tikai čekus, tad vienkāršoti. Spiežam pirmreizējs dokuments un pievienojam maksājuma dokumentus jeb čekus. Turpat atzīmē, vai tev ir bijusi veselības apdrošināšana attiecīgajā gadā. Pēc visu dokumentu iesniegšanas spiežam pārbaudīt un saglabāt, un tikai tad sistēma ļaus tev iesniegt deklarāciju. Ja esi plusā, 3 mēnešu laikā summu ieskaitīs tev kontā, bet ievadi to aizpildot deklarāciju. Ja tev būs jāpiemaksā, ieej sadaļā maksājumi vai arī vienkārši pārskaiti te. Un atceries, ja tev deklarācija nav jāiesniedz obligāti, tad vari atskaitīties par iepriekšējiem 4 gadiem. Sūti šo video draugiem, lai viņi arī zinātu, kā iesniegt deklarāciju.